Tu arī pateikšu, jā, sakarā? Nu, mēs esam baigie piļītāji šodien, ir tušies, domājam, baigi piļīt. Stonijas skolu izgājuši vispār, samācījušies, esam baigi viskaut kādu supergājienu. Būs jāpiļī, būs jāpiļī. Getting hurt again by myself.
If I turn my back, I'm defenseless, and to go blindly seems senseless. If I hide my pride and let it all go.